Man baigi biedēt tas bērns, tāpēc man likās, es gribu, man tik labi tagad iet, un vīrs saka, jā, un nākamgad ies vēl labāk, un tad vēl labāk, un es saku, labi. Man liekas, ka mēs katrs dzīvojam ar kaut kādu savu traumu, par kuru mēs jūtamies, no ar šo mēs esam vieni. Man šķiet, ka sievišķība īstenībā ir tavā stājā, vai arī man joprojām vajadzētu stāvēt taisnāk muguru, piemēram. Viņa ir tajā, kā tu vari pateikt nē, kā tu vari pateikt jā, kā tu vari pavilkt savu līdzi. Ir man nākusi klāt, lūk, varbūt tā ir sievišķība, varbūt nē, sava deva vienalga. Un kaut kā tajā, ka viss apkārtējais nav vairs tik nenormāli svarīgs, tu var tā kā vairāk atkal sākt sevi pamanīt un sadzirdēt. Es esmu tas, kurš grib visus paturēt. Man tas ir nenormāli svarīgi. Es gribu to savu cilti, es gribu to savu lielo astro ģimeni, es gribu justies, ka es neesmu viena. Esiet sveicināti, jūs skatāties redzīm māmiņu sarunas ar Gunda Grozi. Šodien pie manis ļoti īpašs viesis. Man ļoti mīšs, jau sen zināms cilvēks, bet man tev oficiāli jāpiesaka mūziķi, grupas astronauta soliste, trīs bērnu mamma, brīnišķīgā Māra Rupmanholšteina. Un nu arī grāmatas piezīmes uz šaubu malām. Autore. Gunda, ka čau! Es zinu, ka mēs jau apķērāmies, bet arī varēs lūk katrā. Čau, Māra. Es vienkārši jūtu, ka mums nesanāks nekāda oficiālā saruna. Bet man tev jautājums. Jā, ļoti labi, bet man tev jautājums ir tik daudz, un tad es domāju, kā to visu salikt tajā laikā, lai mēs varam izrunāt tik daudz tēmas. Bet sākšu to pirmo. Nu, šis ir tavs megagads. Salikt vienā gadā grāmata. Koncerts, nevis tāds vienkārši koncerts. Koncerts arēnā, plus vēl visi pārējie koncerti un albums. Es vēl kaut ko nepateicu? Bet tu tā mani klausies, it kā, ko tu stāsti? Tā taču ir taisnība. Tā ir taisnība, jā. Es vienkārši pēc sevis domāju, bet jā, cik tas bija prātīgi. Nu redz, un man tev ir ievads. Es esmu šodien tādā tā kā sarkanā, spilgtā tērpā, un man šī krāsa ir drosmes krāsa. Man arī šis bija īpašs gads. Es aizgāju prom no žurnāla, es nodibināju savu uzņēmumu, es sāku pati savus raidījumus un izdevu savu grāmatu. Man tā sarkanā krāsa bija vajadzīga laikam intuitīvi, kā tā drosmes krāsa. Kas ir tavas drosmes lietas, kas tev palīdz iet šai ceļā? Es ar tevi tik ļoti labojos. Tas ir tik forši. Un man patīk tava sarkanā krāsa. Paldies tev. Un es labi saprotu šo, ka vai krāsa, kas tev atbalsta, starp citu uz albumu lauvas, es nokrāsoju tādus oranžīgus matus, jo tas bija posms, ka man bija tā kā, ne, mēs ejam jaunā kārtā, jaunā spēkā, tā kā tas bija 2012. Un man bija tādi wild un tie oranžīgi, jo mēs cerējām iekrot Eiropu un visu. Un tad tagad es tieši esmu baltā. Jā. Tad, un es tieši domāju, kāpēc tā nopirku? Mazliet caurspīdīgā. Nu, labi, jā. Par to es nedomāju, kāpēc tā nopirku. Bet es tieši nācu un domāju, ka šī balts nekad nav bijusi mana krāsa. Un ka man tagad gribas. Ka man gribas tādu tā kā jauna sākuma sajūtu. Tādu tā kā tīra lapa. Mm-hmm. Tā kā kaut kas tāds. Tas ir interesanti, redz, tu saki, tev ir tava uguns krāsa šobrīd vajadzīga. Man liekas, ka man tā uguns bija vajadzīga un ir izdzīvota, un tad viņā ir daudz kailas un arī daudz dusmu un kaut kā, nu, tā kā daudz dažādu enerģiju. Mm-hmm. Un tad tagad es meklēju varbūt to iekšēji, meklēju to sazemējumu, to, kā latviski lūdzu palīdz noformulēt, alignment. Tāda, ka tu esi tādā vienotībā ar visu, pats ar sevi un apkārtni. Un citiem vārdiem harmonija ar visu. Jā, ar harmoniju skan tā banāli, bet jā. Bet, nu jā, tu esi uzrakstījis grāmatu un es lasu un nebeidzu ar tevi lepoties. Un tepat laikā es spiedzu kā tāds iekšēji kā lasītājs, jo ir ļoti interesanti. Jo nereti ir tā, ka izdod grāmatu, kāds tev pazīstams cilvēks vai kāds, un tad tu pieklēdi pēc, tu paskaties, jā. Šī ir tiešām interesanta grāmata. Cik forši. Un tas, ka jebkurā vietā var atšķirt, šī tik garšīgi, Māra tik labi raksta.
Un tā ir tava dzīve. Un tu esi uzrakstījis grāmatu, man liekas, arī kā mazliet terapiju, lai norakstītu to visu, kas ar tevi bija, ka tev vajadzēja nonākt līdz šai baltajai krāsai un vērt jaunas durvis vaļā. Ja es to nebūtu tā noformulējis, tagad tu tā saki, tā ir. Tas rakstīšanas process, tu droši vien zini, ir ļoti ievelkošs un ļoti atbrīvojošs, jo papīrs panes visu. Un man bija daudz tādi aha mirkļi. Es rakstu un pēkšņi es kaut ko sāku atcerēties. Un es domāju, izrādās, tas cilvēks man tur ievilka un citos apstākļos vispār nebūtu. Nu, piemēram, fondā viegli. Ja. Un es domāju, wow! Man tā kā bija pats tas, vai arī es atceros, kad bija kaut kas, nu, tā kā baigīja kaut kas rīt, piemēram. Bet tad analizējot, mēģinot tā kā padomāt, kā lai to uzraksta saudzīgi, sāk domāt, kas varēja toreiz būt galvā otram cilvēkam. Un tad es domāju, kad es tik ļoti zinu savu taisnību, ka varbūt viņa tomēr nav vienīgā taisnība. Nu, tad, kad tu esi dzīvojis gadiem, un mums ir Rūdi, DJ Rūdi ir viens jūs, ko viņš visu laiku piemina intervijas, līdz ar to es arī varu pieminēt, ka mums bija viena saruna, kurā es viņam, nu, pēc, nu, jau labas draudzības vairāk gadu garumā, es beidzot saņemos un saku, cik ko Rūdi, es tev esmu piedevusi. Un viņš, to, nu, piedevusi par ko, un es, nu, par to, ko viņš sarīdīja kādu citu kolēģis pret mani. Un es esmu visus šos gadus dzīvojis ar to domu. Un Rūdi saka, bet tā nebija. Un viņš man izstāsta, kas bija īstenībā, un ka viņš tur nebija ne blakus, jā. Un es tā, un tad mēs pasmējāmies, ka Māra var piedot arī to, ko tu neesi izdarījis, jā. Bet, nu, ka fakts ir, ka es esmu daudzus gadus dzīvojis ar kaut kādu konkrētu pilnīgu pārliecību, ka tā bija taisnība, ka tajā situācijā konkrētais cilvēks bija vainīgs, ka man aiz muguras kaut kas notika, kaut kāds sarunas. Izrādās, ka tā nav. Un... Es izlasīju ļoti klausā grāmatas, kas man iedvesmoja arī ļoti, ļoti, varbūt pat tam veidam, kā es arī rakstu. Tāda Pieris pats, es vienmēr viņu uzvārdu aizmirstu. Lundernborns. Saka, tā zem deguna, lai var... Bet tad grāmatas saucās, varbūt es maldos. Un es sākumā paņēmu to grāmatu, domāju, kas tas par stulbu nosaukumu, varbūt smaldos, tā kā 17 gadus budistu mūks, vai ne, un uzrakstu varbūt smaldos, un es ceru izlasīt, tur zinu, dzīves patiesības kaut kāds jēgas, ko tad budistu mūks ir saprats par 17 gadiem meditējot, ja? Vai lūdzoties, nu tā. Un viņa galvenā atklāsme, kad tu izlasi grāmatu, tad saprati, ka varbūt es maldos ir visfantastiskākā un lielākā tāda vispār dzīves gudrība, kad neiecirsties uz to savu redzēju, uz to savu patiesību, akceptēt, ka ir kaut kāda, nu, tev neredzamā puse. Un it kā, zin, kā teorijā, ne, mēs to tā kā zinām, bet cik mēs tiešām bieži spējam to dzīvot un tā. Jā, un tad kaut kur man arī likās, ka piezīmes uz šaubu malām arī ir diezgan neizteiksmīgs nosaukums, un tas domāju, tieši par to ir grāmata. Un ka tās šaubas ir tik nekāda lieta, tik kaut kas, nu, neseksīgs un nestilīgs. Un tāds, nu, tas pat nav, zini, haipa lieta, kā tur terapija. Nu, tā kā, nu, vienalga, ja. Es tur nezinu, terapija brīnš, absolūti uz visiem par. Tas es domāju par vārdu skaņu. Tu droši vien runā tā. Vārds, ko var izmantot kā atslēgu vārdu savam darbam. Jā, nu kas tad ir šaubas? Centrālais ir šaubas, jā, un tu sāki paši šaubīties, vai tas ir labs vārds. Jā, jā, un es saku, un tad es saprotu, ka tās tā maldīšanās un tā šaubīšanās, ka tur ir kaut kāda līdzība, un tad tā grāmata man iedrošināja arī paturēt šo nosaukumu. Prasmes atbildīgi rīkoties ar savu naudu ir svarīgas iemaņas, ko mēs varam iemācīt saviem bērniem. Un kā to darīt visgudrāk? Jautāšu finanšu speciālistei. Sakiet, kā mācīt bērnus jau no mazotnes veselīgi attieksmē pret naudu? Viens un pirmais tā noteikti ir saruna ar savu bērnu, ar savu atvesu, un tā ir diskusija. Lai viņi iepazītos un saprastu, kas ir nauda un ko ar to var izdarīt. Jo nereti mēs zinām, ka mūsu bērni saprot, ka nauda ir bankomātā vai nauda ir kaut kas patiešām abstrakts. Bet mums ir par to jārunā, mums ir jāstāsta, ko ar naudu dara un kā patiesībā kādu lomu viņa ieņem ikdienas cilvēka dzīvē, arī bērna dzīvē. Jo arī katrs saldums, arī katrs prieciņš
mūsu bērnam tas kaut ko tomēr maksā. Kad mūsu mazais sāk atpazīt skaitļus vai ciparus vai sāk to apgūt, mēs varam iet un kopā ar viņu vai veikalā, vai arī, kas iespējams pat attālināt mūsdienās internetu veikalā vai jebkādās reklāmas rullīšos, mēs varam mēģināt saprast, ir vairāk vai ir mazāk. Vai par eiro pieciem mēs varētu nopirkt preci, kas maksā 6 eiro, vai tomēr mēs varam nopirkt par 4 un mums kaut kas paliek pāri. Tāpēc es noteikti aicinu vecākus arī veltīt laiku šīm spēlēm. Kad savukārt bērni jau ir nedaudz paaugušies un spēj tomēr paši arī izsekot līdzi un spēj paši novērtēt savu ikdienas ritmu, tad var jau sākt ieviest ikdienā paradumus runāt, ne tikai runāt, bet arī ieviest kabatas naudu. Kas jāatzīst, varētu būt diezgan izaicinošs process, jo ir svarīgi saprast tā, cik bērns varētu plānot tērēt, kam tieši, kas ir tās ikdienas vajadzības. Un viens ir ar šo bērnu panākt vienošanas, bet otrs nemazāk svarīgs ir prast šo vienošanos pildīt un pieņemt arī vecākam. Jo redzot un salīdzinot šīs divas tiešām dažādās pieejas, nu neviļus iezogas doma par to, ka kāds dara pareizi vai nepareizi, bet tas tā nav. Jo, ja mēs kā vecāki uzticamies un iedodam un sakam, šis ir tavs, tad mums ir jābūt gataviem, ka bērns arī to izmanto kā savu, lai gan iespējams, ka tas var būt mazliet konfliktē ar to, kā mēs kā vecāki būtu iztēlojušies. Un vēl gribētu pieminēt, ka arī praktiskas pieredzes ir ļoti, ļoti būtiskas. Ar praktiskām pieredzēm, saprotot, dot iespēju bērnam pašam nopelnīt. Kāds varbūt saņem kādu centu vai eiro par suņu izvešanu pastaigā, kāds varbūt mājas darbus papildus vēlas darīt, vai tā varbūt uzslaucīta istaba vai aplieti algi vai kā nu kuram. Bet šis arī ir veids, kā mēs bērniem varam palīdzēt izprast šīs naudas vērtību un saprast, ka nauda nerodas bankomātā, bet tā tiek nopelnīta un tiešām dot šo iespēju pelnīt. Savstarpēji vienojoties, nu kā pieaugušiem jau reizēm cilvēkiem, gan par to, kādas ir ekspektācijas izdarīt, kādā termiņā un arī kādu kvalitāti. Tāpēc es ticu un arī redzu no ikdienas piemēriem, ka katrā vecumā var atrast šo mazumiņu, kā mēs bērnu varam motivēt. Katrs bērns ļoti gaida to brīdi, kad viņam tiks piešķirta pašam sava bankas karte. Kas vecākiem būtu jāņem vērā, kad viņi nonāk līdz šim solim? Viens būtu ņemt vērā paša bērna vēlmes. Bērna vēlmes attiecībā uz to, kādu karti viņš vēlas, jo Citadelē ir plašs piedāvājuma klāsts, kur bērns var izvēlēties karti, kas būs vizuāli pievilcīga tieši viņam. Un otrs ir noteikti drošības aspekts. Tomēr arī šeit ir risinājums. Jo vecāki var ērti, jebkurā laikā un ļoti viegli sekot līdzi sava bērna darbībām, kuras ir viņš veicis ar karti savā mobilajā aplikācijā. Svarīgākais ir pieņemt to, ka bērns izdara savas izvēles, kuras var būt atšķirīgas no manām vai jebkura cita ģimenes locekļa. Mums ļoti, ļoti būtiski ir bērnam uzticēties un dot šo izvēles brīvību. Un vecākiem pieņemt. Citadeles X Smart Kiwi karte ir pieejama bez maksas bērniem un jauniešiem vecumā no 7 līdz 21 gada vecumam. Arī skaidras naudas izņemšana jebkurā bankomātā ar šo karti ir bez maksas. Turklāt lieliska šīs kartes priekšrocība ir tā, ka bērni un jaunieši par katru pirkumu ar karti krāja punktus, kas dod iespēju tikt pie dažādām balvām. Ar šo karti var saņemt arī atlaides dažādās izklaides vietās, piemēram, kino. Ja vēlaties atvērt X Smart Kiwi kartes savam bērnam, to var ātri un ērti izdarīt Citadeles internetbankā. Kā arī, ja neesat Citadeles klients, karti savam bērnam varat atvērt jebkurā Citadeles filiālē. Vairāk par karti varat uzzināt Citadeles mājaslapā.
es tev gribu teikt arī to, ka man bija iespēja aprunāties ar tavām draudzenēm, paziņām, lai viņas dod vērtējumu par tevi no malas, kāda tu esi, un, protams, tur viennozīmīgi, ka Māra tieši tik sirsnīgi ir un patiesi, kādu mēs viņu redzam uz skatus, un ļoti daudz bija tādi atzinības vārdi to, nu jā, ka tu esi īsta, un ka tu esi pietiekoši drosmīga, lai atklātos. Un arī šeit ir šī Lindenholm kvartāla dīvāna, ka šajās sarunās es zinu, ka tu esi tāda, kurai var jautāt, man liekas, jebkuru jautājumu. Mēģinu. Bet tev arī tavās intervijās vienmēr piemin par tavu dēlu, tas ir neizbēgama, un arī liela nodaļa par Ezru tavā grāmatā, un dēliņš izgājuši nopietnējai slimībai cauri. Un es pie sevis ļoti daudz domāju par to, kā tas vispār ir, kā vispār par to ir uzrakstīt, jo par to ir pat smagi lasīt. Un es domāju, kāds tev tagad stāvoklis ir, vai tu jau esi tā kā sadzījusi, vai tā ir arī mūžīgā terapija? Vai tu vienmēr uz to atskatīsies kā notikumu, kas tevi izveidoja? Un domās, un vienmēr būs tā ķēde, un kā tad tas beigās, un kāpēc kas no tā izrietēja? Tur ir tā divējāda sajūta. Kaut kādā brīdī man uznāk žēl, ka mums tā notika. Man uznāk tā žēlums par sevi, un dažreiz ir tie atpakaļ metieni brīži, un viņi citreiz uznāk arī tā kā ļoti negaidīti, ļoti tā kā ārpus pat konteksta pēkšņi tev piezogas tā vecā smeldze, un ka tas tomēr nebija godīgi un tāds. Un tad es domāju, no otras puses, tas mums ir iedevis tādu vērtību pārvērtēšanas pilnīgu viennozīmīgu skolu. Tas ir iedevis tādu baigo jaunu draivu dzīvē. Īstenībā, ja es visam godīgi pēc slimnīcas posma, es laikam drusku biju uz dzīvi apvainojusies. Un es meklēju, kā iemīlēties atkal dzīvē. Tas bija tāds, kad es jūtu, ka kaut kas nav, ka es esmu izsist. Es esmu ārā, bet es esmu izsist. Bet tad es domāju, tagad, šodien, piemēram, skatoties, tā ir tik kolosāla pozīcija, no kuras runāt, no kuras būt citā kaut kādā, grūti noformulēt, būt citai es, citā līmenī, un man ir ko teikt. Varbūt, ka tā. Tas ir varbūt tas, ko es gribu pateikt, ka tā ir mana kaut kādā ziņā arī brīdis, kurā mēs visi kā ģimene, katrs personī mēs pārkāpām nākamajā līmenī. Un šodien es gribu teikt, ka tā nodaļa nav bailīgā nodaļa, tā ir spēka nodaļa. Tā ir absolūta spēka nodaļa. Lai arī dažreiz man gribas iet, un es neko, tā kā es apzinos, tā ir mana izvēle, dažreiz es iekrītu kaut kādā tādā, un tas tā kā, nē, Māra, tā ir tava izvēle, tā kā, un vai es, par to tagad to vilkšu to līdzi, kā tādu smagumu, un arī man liekas, par to nerunātu, es to droši vien vilktu ilgāk un citādāk, grūtāk līdzi. Varbūt man bija jārunā par to, lai no tā atbrīvotos, un lai palaist to vaļā, un reizē, tāpēc, ka es jūtos slimnīcas laikā viena, ka šie stāsti nebija daudz apkārt, es meklēju amerikāņu mammas Instagramā, jo latviešu mammas par to nerunāja, izņemot Vegkit, kur es ir sniegs vecīja, kur bija malas, viņa man parādīja faktiski piemēru, ka par to var runāt, un cik tas ir iedrošinoši man esot nodaļā. Un īpaši arī tāpēc, mums ir tas veiksmes stāsts, mums tos vajag dzirdēt, mums vajag tos veiksmes stāsts dzirdēt. Ja viņš, es pat negribu to runāt, bet ja viņš nebūtu veiksmes stāsts, arī tos mums vajag dzirdēt. Es domāju, ka jebkurā gadījumā mums vajag dzirdēt tos stāstus, lai mazinātu stigmu par šo, par to, cik tas ir unikāli, cik tas ir tā kā reti. Un man liekas, ka mēs katrs dzīvojam ar kaut kādu savu traumu, par kuru mēs jūtamies, no ar šo mēs esam vieni. Nu, tā ir, jā.
Un es domāju, ka bet tas domāju, arī... ka īstenībā ir tādi 9 paterni tām traumām līdz ar to. Tu ne, tā kā filmām ir 9 scenāriji, tā kā izšķirsies, nezinu, apprecēsies, nomirs. Nu, tā kā ir 9 varianti, ja, filmā, vai tur šausmena beigās būs. Un man liekas, ka arī mūsu tiem pārdzīvējumiem būtībā, es nezinu, man nav neuzvanās terapeits un neesmu statistiķis, bet es domāju, ka ir kaut kāds konkrēts skaits, kad viņi sāk atkārtoties. Ir tāda veida trauma, tāda bērnības, veselības, tur, tuvinieku. Nu, un kad mēs, pat ja katram tur vienam kāju, otram auss, nezinu, sirds, beigās mēs tajā sāpē esam vienādās situācijās. Tieši tā, precīzi, jā. Un tāpēc, man liekas, ir forši par to runāt. Un es jūtu, ka cilvēki ir atklājis man savos stāstos, jo pēkšņi tā kā, it kā pilnīgi cita lieta, bet kaut kā man rezonē, un man liekas tā kā loģiski, jo trauma cita, bet situācija cita, bet trauma un sāpjas tās pašas. Varbūt īsākas, varbūt garākas, varbūt nebeidzamas, vai ne, varbūt man ir īsākas, bet mēs esam īstenībā tik ļoti, nu tā kā līdzīgi savās bēdās, un man liekas par to ir svarīgi runāt. Paldies, ka tu par to runāji. Man liekas, tas ir arī terapeitiski tiem, kas lasa, tiem, kas klausās, jo varbūt situācija ir pilnīgi cita. Bet tu redzi, ka cilvēks sastopās ar izmisumu, sastopās ar neziņu, ar bailēm, un kā viņš iet tam cauri. Un viņš, tu var iet tik dažādi tam cauri, un, protams, tas ir ceļš, un ne jau tikai skaisti, un tas viss tur ir ļoti labi parādīts, ka tās emocijas ir ļoti krāšņas. Nu, vīrs izlasīt, un viņš teica... Nē, nu baigi, tu tur visu laiku atkal un atkal, un ko man tagad, un kā man tagad, ka viņam nav malas līdz. Nu, viņam nebija tādu gluži pārdomu kā man. Un, viņam, un tad es domāju, šī vispār droši vien ir ļoti sievišķīga grāmata. Jā, viennozīmīgi, ļoti sievišķīga grāmata. Un tad, kad es redzu, ka tie čaļi viņa pērk, es domāju, ak, nē, un tad vēl ir piektā nodaļa. Un es domāju, es negribu, lai tie džeki lasa. Piektā nodaļa ir esmu mans ķermenis. Jā. Rudens sezonai piestāv sātīgi un veselīgi ēdieni, kas ne tikai labi garšo, bet arī dod daudz enerģijas. Šodien es gatavošu tītara gaļu kopā ar dārziņiem, izmantojot Maximu produktu zīmolu Well Done produkciju. Kā jūs redzat, te ir ļoti maz sastāvdaļu. Tātad, kas mums ir vajadzīga? Tītara gaļas gulaša šai gadījumā, ķirštomātiņi, siers, eļļa, spināti un sasaldēti brokoļi. Pirmais, ko mēs darīsim, cepsim gaļu un tikmēr arī novārīsim brokoļus. Kopsumā laiks, kas aizņems gatavojot, būs kādas 30 minūtes. Uz labi izkarsētas pannas lejam eļļu. Gaļu liekam cepties vidēs kādām 10 minūtēm. Arī 10 minūtes būs nepieciešams vidēji brokuļiem. Un gribu pateikt arī, ka šī recepte ir visnotaļ diētiska. Sastāvdaļas ir veselīgas, tītara gaļa pati par sevi ir ļoti veselīga un, protams, arī dārzeņi veselīgi. Tā kā būs piemērota tādām veselīgām pusdienām vai vakariņām. Kamēr cepās gaļa un vārās brokuļi, atrodam labu cepam trauku un noskalojam spinātus. Visam drīz jau sastāvdaļas būs jāliek kopā, lai tās jau vēlāk liktu cepeškrāsnī. Brokuļu vārās jāskatās, lai tie nav pārāk mīksti, ka nejūk ārā, lai var izdurt cauri ar dakšiņu. Ņemsim ārā. Gaļu liekam cepam traukā. Pievienojam gatavos brokuļus. Liekam klāt ķirštomātiņus. Es vispār nelieku sāli, bet, ja prasās, tad, protams, cik vajag, liek arī sāli klāt. Un visbeidzot liek klāt spinātus. Cepeškrāsne 180 grādos ir uzlikta un liekam iekšā cepties. Uz kādām vidēji 10 minūtēm. Mums ir atlikusi viena sastāvdaļa, un tas ir sirds, kas būs jāpievieno gaļai un dārziņiem. Diezgan bagātīgi. Šai reizē man ir cietais sirds, rīvēts. Un visu šo pašu liekam atpakaļ cepeškrāsnī. 5 minūtes ir pagājušas, un ņemsim cepam trauku laukā. Lūk, tas izskatās šādi. Un nākamais moments ir tāds, ka mēs ar dakšiņu saspēdam tomātiņus un visu samaisam.
lai šī tomātiņa masa arī sasūcās pārējā ēdienā. Šis ir izcils rudens ēdiens, krāsains, veselīgs un bagātīgs ar dažādām garšām. Visbeidzot varam likt ēdienu uz šķīvja. Ēdiens ir ideāli gatavs, kad brokoļi vēl nav zaudējuši savu formu un nav izjukuši. Gaļa ir mīksta, lūk, izskatās arī patiešām brīnišķīgi. Tā kā esmu šo recepti gatavojusi daudz reizes, es zinu, ka vienmēr izdodas perfekti, te nevar kļūdīties. Un tādēļ es jums noteikti iesaku izmēģināt šo recepti arī savā rudens ēdienkartē. Jums pilnīgi noteikti izdosies. Labu apetīti! Maxima produktu zīmols Well Done ir īpašs ar to, ka tā ir laba kvalitāte par ļoti pieejamu cenu. Produkti ir ļoti daudzveidīgi un katrs var atrast to, kas viņam ir nepieciešams. Ejiet un meklējiet Maxima veikalos jauno zīmolu Well Done! Starp citu, par to sievišķīgumu runājot, man tas likās tik simpātiski. Tas fragments par to, ka tev ir tas mazais laiks sev, un tev ir visu laiku slimnīca, bet tev ir tagad tas savs laiciņš, un tu skrien pēc tās kleitas un pēc tā gredzena. Es taču sarunāju brāli, tad man mašīnā ir tātad divas meitas, un es saprotu, ka mazā ir super, nav laika, viss man brālis ir atbraucis mašīnā līdzi, un man ir tagad 20 minūtes. Un viņš sēž ar tiem bērniem, un es saprotu, ka, ja būs ilgāk, tad būs varbūt saraudāšanās, viss kaut kas. Un es vienkārši, ko var 20 minūtēs? Un man ir tikai vienalga, galvenais kaut ko skaistu, jaunu sev kaut ko. Jā, jo vienā brīdī tu tā kā sevi atstāji novārtā tev visā, un tad saprotu, nē. Man vajag kaut ko, man vajag kaut kādu mazo uzmundrinājumu, prieciņu, kaut kā atcerēties, ka eksistē arī tā, nu tā kaut kādu. Cita tavas daļa. Jā, cita pasaule, kurā vienkārši mēs meklējam skaisto, nevis obligāti visu laiku eksistenciālo cilvēku, un tādu pašapziņas mirkli. Jā, tā kā man tās, bet vispār man vienmēr ir patikušas statement rotas, un tāds rotas ar nozīmi. Man arī, kad es gaidīju mazo Hannītu, man bija tāds grezentiņš, kuram pa vidu bija maza pērlīte un lielāks aplīts, un man bija tā kā, mana mazā tāda pērlīte paslēptā oliņa, jā, un tad es tā kā viņa, un man vēl neviens nezinu, bet es jau tā kā tā, es jau zinu, un teoretiski es jau jums rādu, bet vēl tāds, un tad man bija tāds, atceros, tajā gaidību laikā man bija tāds budus iekšējais smaidiņš. Nesaistīt, piedod, aizvinās, par to, ka tā rota var tik daudz, nu, tā kā arī kaut ko tev iedot priecību. Par tavu trešo grundniecību, sakā, pārlec nedaudz. Es tev aizmetu, jā, piedod. Man šķiet, ka tu ļoti par to trešo grundniecību un vispār to trešo bērniņu runā tā ļoti mīļi tādā ziņā, ka tas tā kā tāds trešais. Pirmais tev bija kā uz mēnesi. Ok, Dievs! Jo pati tāda, kā tu kaut kur teici, mamma barotāja un nesaprati, kur tu esi palikusi un vispār skatuve, kāda skatuve. Bet, kad tu visam tam bija izgājis cauri, tad jau tu varēji izbaudīt. Es grāmatās četinu to jautājumu, vai var būt mamma mūziķe? Ļoti konkrēti manā gadījumā, bet var. Domāju, tas ir jautājums mamma radošā, mamma, kura mīl savu darbu un vēlas tam veltīt ļoti, ļoti daudz laika un enerģijas. Un man arī kaut kad ir no malas bijuši tādi mazliet tādi kā tiesājošie komentāri par šo tēmu. Un man bija stereotips, ka tas gandrīz nav iespējams apvienot pašai, jo mums jau nebija ļoti daudz tās meitenes, kas dzied, kurš tad Ance mums super, Ance Krauze un Agnese Barone un Marina Umo, viņas visas suprīgās un visas aizgāja no skatuves. Un tad es saprotu, ka tā kā nav jau tā piemēra baigi, kad meitenes te mūsu latviešu ar tiem bērniem nesājās riņķī. Un man baigi biedēt tas bērns tāpēc. Man likās, es gribu, man tik labi tagad iet. Un vīrs saka, jā, un nākamgad ies vēl labāk, un tad vēl labāk, un es saku, labi. Un tad beidzot es tā kā piekrītu, un man bija tas apsolījums sev, bet es nepazudīšu. Nu, kad es piekrītu tikai ar noteikumu, ka es drīkst turpināt. Tas faktiski bija, man bija tāda kā, nu, kā tāda tirgošanās ar sevi bišķiņ, lai uz šo jautājumu, un tad ar tādu apņēmību es tomēr tāpatās nogāzos, jo tāpat nebija tik viegli to turpināt, jo tas bērns tev iedod jaunu atkal, nu, pieredzi, ko tu neesi gatavs, tomēr nezināji, kāds ir, vai ne. Un
Nu, tagad man pārliecība, ka var. Un tas ir tā vērts. Un es gribu iedrošināt, ka var un ir tā vērts. Un nē, tas nav viegli. Tā kā, nē, tas nav tā, ka to nevajadzētu novērtēt. Zin, kā, tā kā, man dažreiz sabiedrība pieprasēt audzina bērns, nu jau tā kā tev nebūtu darba un savukārt strādā tā, ka tev nebūtu bērni. Ja? Un izskaties, ka tev vispār nekā nav. Jā. Nē, tu izties tā, ka tev būtu bagāts mīļākais. Ka tu nav pat nepēl. Jā, jā, pašanīgi. Bet, jā, es domāju, ka mums ir kaut kādi stereotipi vēl ļoti daudz. Bet, bet ko tev tas ir prasījis? Nu, bet reāli. Tas ir nemitīgs, cikos Jānīts būs mājās. Jā, jā, mums ir managements, jā. Mums ir mums leģendārais sienas kalendārs, uzbūt tāfeles siena, tad mēs tur sarakstam mēneša grafikus. Nu jau, īstenībā viņš drusku sāks linkot kalendārs, jo man sāk patikt rakstīt plociņā, bet jā, jā, mēs regulāri salīdzinām datumus, un tad kā pāds, tu arī tur ieliki, bet man arī tur ir. Nu labi, un tad mēs zvanām riņķi apkārt, kurš nu tiks mums izlīdzēt. Nu, managements ir kārtīgs, katru nedēļu ir jāslāgo visu laiku, un bieži vien ir tā, ka tā kā jau pa minūtēm jau tā kā man jābrauc, mani gaida, ja tā kā, bet man sastrēgums piedod. Neapšaubām, bērnu drošība mammai ir pirmajā vietā. Nosargāt savu mazu, tas ir mūsu galvenais uzdevums. Un tas nozīmē ik sekundi būt fokusā un redzēt, kur ir mans mazulītis. Un pat ja viņš smuki guļ savā gultiņā, mātes instinkts vienmēr ir nomodā. Pateicoties šai lieliskajai Philips Avent ierīcei, jūs varat uzmanīt savu mazu arī tad, ja virtuvē gatavojat pusdienas vai blakus istabā skatāties filmu. Philips Avent savienotā mazuļa uzraudzības ierīce ir ļoti ērta lietojuma un būtiski atvieglo vecāku ikdienu. Philips Avent Baby Monitor Plus ierīce ļauj jums iegūt sirdsmieru par savu mazuli un vienlaikus pagūt izdarīt steidzamos darbus, kamēr bērns guļ. Ar aplikācijas palīdzību jūs varat ērti pieslēgties kamerai no jebkuras vietas. Tāpat varat ieslēgt skaņas funkciju, lai dzirdētu, kas notiek ar mazuli. Savukārt Full HD kamera ar naktsredzamību un digitālo tālummaiņu ļauj jums saskatīt skaidrus mazuļu istabas attēlus gan dienā, gan naktī. Tā ir vēl viena papildus drošības sistēma, kas ļauj nosargāt ne tikai mazuli, bet arī gūt sirdsmieru. Nu jā, šis tavs lielais gads, tu esi līdz tam nākusi, nobriedusi, tas droši vien nebija tā, nu varētu, jā, līdz tam bija jānobriest. Un es domāju, ka varbūt arī tā visa slimnīcas pieredze un viss tas, kas ir pirms tam ar tevi notika, tevi briedināja visam šim. Mm. Un es arī uz tevi skatos, man šķiet, ka tu esi nu, tāda atvērusies ļoti skaista kā sieviete. Jo ilgi, skatoties uz tevi, man šķiet, meitene, nu zini kā, par mani arī vienmēr teica, meitene, nu tā meitene, vai nu tā no tā žurnāla tā meitene. Un man nepatika, ka man sauc par meitene, man jau bija pār 30 kādas meitene. Un vienā brīdī tu kaut kā sevi lauzi un tu negribi būt tā meitene. Kas tev ir ar to meitene un sievieti? Jo tevi, skatos uz tevi žurnālā Una, nu tur nekādas meitenes vairs nav, ir iznākusi tāda īsta sievieti. Kas ir ar šo pārdzimšanu? Tas ir interesants jautājums. Es domāju, ka viņš ir ļoti komplicēts jautājums no dažādiem puzles gabaliem, kurš liekas kopā. Pirmkārt, man nav problēma ar uzrunu mietinīti. Man viņa patīk joprojām. Bet reizē, jā, es jūtu, ka kaut kāda jauna šķautne veras vaļā, kuru... Iespējams, es arī tā kā, kaut kādu laiku arī bija tā kā noliegusi, ka man viņa vispār ir aktuāla un interesē, un tas kaut kāda tā... Ļoti grūti jau noformulēt, kas ir sievišķības. Varbūt izlasīšu tavu grāmatu, varbūt man palīdzēt to noformulēt. Tur nav atbildes tāds, bet es domāju, ka tu sev tagad patīc. Ok. Jā, labi. Es domāju, ka tās ir par... par kaut kādu briedumu. Jā. Un man šķiet, ka sievišķība īstenībā ir tavā stājā, lai arī man joprojām vajadzētu stāvēt taisnāk muguru, piemēram, viņa ir tajā, kā tu vari pateikt nē, kā tu vari pateikt jā,
kā tu vari pavilkt sev līdzi. Un Nelsons Mandela, ja cietumā, ieslodzījumā, visu to laikā, viņš teica, ka nevis viņš bija gūstā, bet ka viņš sevi briedināja, vai ka viņš tika briedināts. Nu, es te baidos citādi zinu svešas. Man likās tā interesanti, ka tās smagās situācijas ir, kā tu viņas paņem. Varbūt tu tevi viņas tā kā izsmērē. Varbūt arī tu tā kā viņas aizsēdzies piecām durvīm un izliecies, ka viņas neko tev neizdarīja. Bet varbūt viņas var kļūt par tādu punktu, kurā tu tā kā bišķiņ tā kā kaut kur pagriezies citā leņķī. Un es domāju, ka ir man nākusi klāt, lūk, varbūt tā ir sievišķība, varbūt nē. Man nākusi klāt sava deva vienalga, ka viss nav tik nenormāli svarīgs. Un kaut kā tajā, ka viss apkārtējais nav vairs tik nenormāli svarīgs, tu var tā kā vairāk atkal sākt sevi pamanīt un sadzirdēt. Un varbūt tas centra atrašana, līdzsvara atrašana, sazemēšanās uz zemi, sazemēšanās uz augšu, jā. Kaut kur sevi tajā visā sajust, un ka tu neesi viens. Nu, es nezinu, es bišķiņ filozofēju, bet man šķiet, tā ir tā izaugsme, ka tu izaudz ārā no mazā egoistiskā skuķēna, kuram vajag tikai, nu, man jau projām vajag mī, bet, nu, tā kā, drusku citādāk. Nevis tā kā mī, tā kā vienkārši košas būšanas pēc, bet tāpēc, ka es jau esmu kaut kādu lietu centrā, kuras jūt, kas var iegriezt. Un tad es gribu būt tā kā, ok, daram šo. Un ejam. Un kaut kas tāds, ka tu sajūti savu svaru, un ka tu vari kaut ko virzīt, un ka tu vari kaut ko ietekmēt, un ka tevi dzied, un tev ir spēks un vārds. Un, tā var būt ir tā pašpietiekamība piebriešana. Pilnbriešana. Jā. Jaunās māmiņas piedzīvo spilgtu emociju gammu, no lielām laimes sajūsmas asarām līdz skumju brīžiem. Un tad, kad ir tie pozitīvie brīži, tad šķiet, ka tas ir tik normāli justies laimīgai. Tomēr skumjos brīžos mums var rasties sajūta, ka šīs emocijas nav vēlamas, bet arī tas ir tikai normāli. Sakiet, lūdzu, kādēļ arī tādas emocijas kā skumjas, vientulība, mazliet arī kā tādas depresīvas sajūtas, ir tikai normālas sievietes piedzemdību periodā? Tikko piedzemdējot bērniņu, psihoemocionālais stāvoklis var svārstīties dēļ hormoniem. Jā, un, protams, mēs piedzimstam arī kā mammas, kuras vēlas visu to labāko bērniņam, kuras vēlas, lai viss, nu, viss ir skaisti un labi apkārt un varbūt ideāli un pareizi, jo tie padomi nāks no vīra mātes, no mammas, no draudzenēm, čata grupiņās un tā tālāk, un vajadzēs mēģināt viņus izsijāt, lai justos tāda stabila, lai neviens neizsit tev pamatu zem kājām. Tātad laicīgi jau jāpadomā ir par to, kam mēs lūksim palīdzību. Vīrs, mamma, vīra māte, draudzene, varbūt māsa, palīdzību tādā ziņā, ka nevis aprūpēt bērniņu, mainīt pamperbiksi, bet pagatavot ēst, sakārtot māju, aiziet līdz veikalam, iziet ar ratiem ārā pastaigāties, kamēr es pieķeru klātās negulētās nakts stundas un paguļu pusdienas laiku. Tīri ejot ārā ar ratiem pastaigājoties, ir mammas, kas ir drosmīgas un iet klāt citai mammai arī ar ratiņiem un atrod tādā veidā sev kontaktu, jo viņas pašas draudzenes ir citos darbos, viņām varbūt nav bērni un vairs nav interesanti kopā, jo draudzene ir darbā, es esmu mājās ar bērniņu, tad varbūt tā mamma, kas ir ar ratiņiem, ja, radīs to palīdzību, ja, tīri emocionāli, kopīgas sarunas, kopīga būšana. Tad kā mēs varam sevi stiprināt? Pirmkārt jau emocionāli, tās ir sarunas ar tuviniekiem, ar līdzīgām mamām, lasot. Sabalansēts uzturs, vitamīni, kas ir jālieto mammai, kura tomēr daudz dod enerģiju bērniņam un bieži vien aizmirst arī par sevi.
ja, par šīm maltītēm, kas ir jāēd. Ja ir bērns uz rokām un mēs nevaram aiziet uz veikalu un pagatavot, tad bieži vien tā maltīte ir tikai apēsta vakarā. Tāpēc atceramies, no rīta ir vitamīni, uzturu bagātinātāji, ļoti labi zināmā omega-3 taukskābes, ja, kuras ir ieteicams lietot grūtniecības laikā. Tikai jāatcerās, ka grūtniecības laikā mēs skatāmies šo zivēļu bez A vitamīna, un attiecīgi pēc dzemdībām mēs jau lietojam ekstra zivēļu, un pašiem mazākajiem jau arī no 4 nedēļām sākot mēs lietojam zivēļu ar D vitamīnu, kas ļoti labi palīdzēs gan imūnsistēmai, gan kaulu veselībai, gan redzēji, smadzeņu attīstībai, un kas ir bez konservantiem. Māmiņas, tā ir tik faina profesija, tik forša profesija. Izbaudiet šo brīdi, jo bērniņš aug ļoti ātri. Grūts ir pirmais gads. Nu, es teiktu, pirmie 3 mēneši, vai varbūt pirmais mēnesis. Tad lūdzu meklējam palīdzību tajā pirmajā mēnesī, kaut vai pirmajā mēnesī. Vismaz vienu cilvēku, kas var jūs atbalstīt, kas jūs saprot. Arī tad, ja īpaši nesaprot un īpaši grib uzsvērt kādu lietu, kad nevēlas bērniņam tik tumšas drēbes, nu ko tu dari šā vai tā, bet varbūt arī tām nelielām kritikām, drusku laižu tās kritikas grausi, lai viņus jūs neskar, jo varbūt citā līmenī šis cilvēks jums var palīdzēt. Ja varbūt mēs varam drusku pieņemt arī to palīdzību, kas ir tīri maz drusciņi, bet paņemam to palīdzību un novērtējam. Man ir liels prieks dalīties ar kādu jaunumu īpašo zīmola Mollers, mātes pasi topošajā māmiņā. Šis dokuments aptver visus grūtniecības laika ārstnieciskos atzinumus. Bez tam šai Mollers mātes pasē iekļauti arī mani Gundegas Rozes ieteikumi, kā mazināt pēcdzemdības skumjas. Mollers mātes pasē atradīs arī uzturu speciālistes Alises Kindzules veselīga uzturu ieteikumus, kā arī uzzināsi par omega-3 taukskābju nozīmi grūtniecības laikā. Pasē iekļaut arī informāciju par to, kā atpazīt pēcdzemdību depresiju un kur vērsties pēc palīdzības. Mātes pasi var jautāt grūtniecību uzraugošajam speciālistam. Atceries, Mollers mana pirmā zivju eļļa ir paredzēta zīdaiņiem no 4 nedēļu vecumu. Savukārt Mollers omega-3 ekstra kapsulas būs piemērotas lietošanai grūtniecības laikā. Man arī gribas tev jautāt par atzīšanu. Kāda tev ir šobrīd tā sajūta par to, vai tu esi beidzot saņēmis to atzinību, to gala, to jā ir? Jo tas radošana cilvēkam, piemēram, aktieri vienmēr viņi saka, nu, tu visu laiku sāc no nulas, tu visu laiku tiec vērtēts. Mm-hmm. Tā, kad tu esi jauns un talantīgs, tev visu, tev tā sanā. Un pēc tam tu konkurē pats ar sevi, ar savu to iepriekšējo hītu un ar tiem panākumiem, kas tev bija pirms tam, un pamēģini pārspēt, jā. Un tad ir tās šaubas tavas mīļās, vai ne? Bet kaut kādā brīdī jau tev ir arī, nu, jāsaka, nu, kad ir tā atzīšana, nu, ir tā atzīšana, es esmu atzīta. Vai tev ir tā atzīšanas sajūta? Mamī nāk tagad, kad ir iznākusi grāmata. Viņa ir jauna sajūta. Tā kā, man, protams, ir atzinības sajūta ik pa brīdim bijusi. Ir sajūta, kad mēs ejam balvas, sajūta, kad mēs izņem lielākos festivālos, kad mēs izņem lielākām skatuvēm, kad vienkārši kā komanda esam paveikuši kaut ko kopīgu un lielāku. Vai ne? Tā sajūtas ir ik pa brīdim, bet iespējams, ka tagad ir tā sajūta, ka es kaut kā nostājos uz savām kājām un izdarot kaut ko ārpus sava ierastā, ārpus to, kas man ir komfortzonā, un kur es pati arī varbūt mazliet... Nu, nevis turpinu kaut ko tādā veidā, kā stereotipiski no manis gaida, un tā ir vēl viena tēma, man liekas, ka ir tik daudz, nu, ka tu jau nepamani vairs, kas no tā, kā tevi redz, ir tevis uzlikts, un kas ir pa īstam tavs, un ko tu pa īstam dari, jo tu tā dari, vai tu tā dari, jo tev, no tevis to sagaida, vai ne? Un... Arī tā atzinība ir tāda, ka viņa ir tāda gaidītā, nu jā, pēc dziesmām ir aplausi. Nu,
vienmēr viņi ir. Ja viņi nav, tad tu zini, ka kaut kas ir galīgi garām, vai ne? Un ir tās intervijas, kad ir jaunas dziesmas. Tā kā ir šī atzinība paredzamā. Viņa ir skaista un jau aprasta. Un tad ir tāda atzinība, kur ir tā kā, vau, Māra, es tevi ieraugu. Vau, Māra, tu man aizsniedzi. Un šī ir tāda jauna atzinība. Un man viņa, es šo nedēļu esmu aizkustināta. Es esmu aizkustināta, es esmu izsitusies. Es nesaprotu šo sajūtu, es viņu baudu. Reizē es jūtu, ka viņa man sita ārā no ikdienas darbiem, jo es vēl nemāku, es arī nemāku tā svinēt, tā kā priecāties, un jā, labi, tagad pastrādāšu, tagad es atkal priecājos. Nē, es esmu prūms, es domās, es skatos kaut kāds šķirstu tās anotācijas un sazvanos ar draugiem un runājos, un es gribu svinēt un braukt pie jūras, baudīt dabu, un es gribu vienkārši iet uz kafēniju. Tā kā es gribu jūs dzīvi, jo man liekas, es nopelnīs. Un kaut kas, nu, tas notika prezentācijā. Prezentācijā tas notika, es sajūtos, ka grāmata ir ārā un ir pa īstam pelnīt svētki. Un patiešām bija tā svētka sajūta, un es ieraudzīju visu to armiju, kas man ir blakus, visus tos cilvēkus, arī tevi. Es biju priecīgi, ka tu biji, un tā sajūta, pats, tur ir mani klases biedri, tur ir mani draugi, tur ir mana grupa, tur ir mana ģimene, tur ir, nu, tā kā žurnālisti, un viss ir tādā, un viņi visi pie tevis ir šeit, un svin manu notikumu, man ir tā, Īsavienojums. Magnus Seniņš lasa tavus fragmentus, tavas domas. Īsavienojums. Bet tas ir tik brīnišķīgi. Un tā kā, ja es varu kaut ko tā kā aicināt, pats dariet, ejiet ārā no komforta, dariet ārpus. Tā kā, ja tu to dari no visas sirds un izdari līdz pēdējiem solim. Un, protams, nu, arī, ja tu paņem profesionāls palīgs un pasties, kāds ir Vāks, Tomas Babčuks un Anastasija Frimovie, kas man, tā kā, bez Vāks ir tās, ka es pirktu Vāka dēļ vien, ja? Nu, tā kā, tas nav viss on me, viss nav mans darbs, bet tu uzticies tam savam iekšējiem dzinulim un ar redaktoru, ar mākslinieku, tā kā tu viņus piesaist un tu to pabeidz un tas ir sirds darbs un viņu, man sajūt, ka viņi novērtē, tāpēc, ka tas ir īsts sirds darbs. Un es domāju, tu to zini, ka tu tur esi ilgs sirdi un tu redzi tās vēstules, vai ne? Un tas nevar nenest atzinību, tā kā, jo viņš ir ne tikai no tevis. Nu, kad ir sajūta, ka tas, nu, tas ir pārāk nejauši, lai tā nebūtu noticis. Un tā. Man liekas, ka tas ir par tas, ko es mēģinu laikam sajust un uzticēties ar tās vai intuīcijai. Un tas, mēs atgriežamies pie baltās krāsas, pie vertikālas meklēšanas, pie tā, ka es cenšos atkal noformulēt, kas tad ir man īsti jāsaka un jādara. Un es domāju, ka, nu, ka daujot rokai rakstīt, tas arī notiek. Un man varbūt nav jānoformulē, pirms tas ir noformulējies pats vai ne. Man tāds jautājums, vai tev bija kādas bailes saistībā ar grāmatas iznākšanu? Un kas bija tavas lielākās bailes? Lielākās bailes ir būt nesaprastai. Lielākās bailes ir, ka tas, ko es uzrakstīšu, tiks interpretēts nepareizi, neprecīzi, ne tā, kā es domāju. Un vēl viens bailes ir, ka es pat nenojaušu, varbūt, ko es uzrakstīju. Jo viens ir, ka es uzrakstu atmīst tāsus, ja? Bet piemēram, nu, terapeits pārlasot, viņam ir skaidrs, kas tur, nu, tā kā, aha, vai ne? Un ka varbūt tās ir kaut kur bailes. Man bija viens vecs interneta joks, kurš izvērsās ļoti slikti, jo cilvēki neuztvēra, ka tas bija joks. Un toreiz es to izdarīju sev pati. Un, zin kā, cita lieta ir, ka mēdī to kaut ko nodara. Tad var tā kā, ai, nu tur, zini, stulbiet zeltenieki, kā viņi tā nav sirds, piemēram. Bet šī ir atkal opcija man to būt izdarījušies sev pašai. Un ir nodaļas, kuras var pavilkt ārā un sāk diskutēt par tām, ķidāt, un tas var būt kaut kā. Nu, emocionāli sāpīgi, nu, ka es tam varbūt neesmu gatava, piemēram, vai ne? Nu, tā. Man ļoti patīk tāds teiciens, ka ir divas traģēdijas dzīvē. Viena, kad sapņi piepildās, un otra, kad sapņi nepiepildās. Mm. Kā tev par to ir komentēt? Jo tev ir tādi sapņi, kas tev ir piepildījušies, ko tu vispār necerēji, nekad nevarēji iedomāties, un ja tā mazā Māra 16 gados ar ģitāru keģiņās ietu un redzētu sevi tagad, tu viņai liktos, es gribu par to dzīvi.
bet varbūt kaut kas nav piepildījies. Un kad tu saproti, ka varbūt arī tas nepiepildīsies, un kā ar to dīlot, kad tu saproti, ka kaut kas nebūs. Un pieņem to ar pateicību. Jā, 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 par to mēs arī bišķi esam grāmatā parunājuši. Man patīk, es saku mēs. Es tik ļoti pieredzu teikt mēs kā grupa. Mēs, jā. Nu, Eiropā mēs neesam atpazīstami. Tas kādreiz arī bija tāds mērķis, ko tiekties. Tas ir sapnis, kas nav piepildījies. Jā. Bet tu, teiksim, kā tu esi sev to nodefinējis? Māra samierinies vai vēl nekas nav zaudēts? Vai nākamgad es gribu iekarot vismaz tuvākās rietumu valsts? Sapņošanai ir laikam jēga tad, ja tu pirmkārt zini, kāpēc tu to pa īstam gribi. Un otrkārt tev ir kaut kāda vismaz aptuvera, bet teorētiska stratēģija, kā tu varētu aizsniegt. Mūsu stratēģija iekrot Eiropu bija tā kā, jo bāc tas būtu nereāli. Nevis, ka tam ir, nu tā kā, tas ir ļoti abstrakt arī, kāpēc tu pa īstam to gribi. Vai tu pa īstam gribi īstenībā tūrēt un būt visu laiku prom no ģimenes, nu piemēram, jā. Un mūsu stratēģija bija gan jau kāds mums pamanīs. Tā kā, zin, tā arī notiek. Dažreiz tā arī notiek, bet man liekas, ka tad, kad mēs atmetām plānu braukt pa šokēsiem, tajā brīdī mēs pirmo reizi sapratām, mūsu īstais klausītājs ir te pat. Latvijā mums vēl viņš nav līdz galam aizsniegts, un mēs pārmetāmies dzirdēt beidzot tikai uz latviešu valodu. Iepriekš mēs visu laiku miksējām. Un pēkšņi izrādījās tas, jo mums jau likās, ne, nu mums jau Latvijā apmēram tur kaut kas jau zina, nu tagad jau ir tā, bet tas bija tikai kaut kas, tas mazais mūsu burbulīts. Tad, kad mēs pārfokusējāmies uz latviešu valodu, mēs pēkšņi atklājām, izrādās mūsu auditorija var būt daudz lielāka, izrādās mūs var saprast daudz vairāk cilvēku, arī tepat Latvijā. Un mēs neesam tik nišas, kā mums šķita visu laiku. Līdz ar to atteikšanās no tā abstraktā mērķa, lai noformulētu ļoti konkrētu mērķi šeit, beigās izrādies vispareizākais lēmums. Bet, protams, ka tajā vienā brīdī viņš ir sāpīgs. Tā kā tiešām mēs nemēģināsim, tiešām mēs negribam būt kaut kur vēl vairāk. Un, bet katram jā, arī ir cita necena, vai ne? Tāpēc, ka, nu, viens durvis aizvarās, varas atvarās un arī pretēji, vai ne? Un es esmu ļoti laimīga par to, kur mēs esam šodien, un ja tu jautā par to brīdi, kad sapņi piepildās, es šonedēļ tā jūtos. Es šonedēļ jūtos tā, ka es mīlu atkal dzīvi. Man ir pateicības pilnas sirds, ka šis vispār ir bijis iespējams, un ka man ir tāda komanda, ar ko mēs turpinam tagad iet uz to arēnu, un vakar mēs sēdējām līdz pusvieniem naktī, skatījāmies scenogrāfijas skices un gājām cauri dziesmas secībai. Un es domāju, tas kļūst īsti, es sāku to redzēt arī. Un es gaidu, un arī tie būs svētki. Kas mani mazliet biedē ir, kas notiek decembrī. Un, nu, tur ir ziemasēt, tur vēl ir okei. Okay. Vēl ir okei, okay, bet vispār es esmu ieplānojis decembrī laiku sev, vairākas dienas būt projām, kurās es plānoju sēdēt ar sevi un atbildēt uz ļoti konkrētiem jautājumiem. Man palīdz rakstīt jautājumus, rakstīt atbildes, meklēt, kas mani dzen, un caur to formulēt kaut kāds nākošas mērķis. Es īstenībā esmu ļoti racionāla meitene. Es domāju gan, bet kā savādāk, tas jau nav tā, kad tikai iztēlojies, iedomājies, un tev notiek viss šīs lietas. Tas ir ļoti materiāls lietas, respektīvi, nav runa tikai par finansiālo pusi. Tas viss ir komanda, tas ir grafiks, tie ir termiņi, tās ir izmaksas, tas ir laiks un tā tālāk. Un tu īstenībā ved to kuķi. Nav jau nekāda gariņa, kas tev... Es jau tu pateikšu teikumu. Tu ved šo kuķi. Un ir skaidrs, ka nav nekādu gariņu. Es vienmēr liekas, ka tur ir kaut kādi gariņi. Kāpēc pateikšu tādu tieši teikumu? Tāpēc, kad es pazīstu to sajūtu. Jo grāmatā ir nodaļa, kurš vada šo kuģi. Nu, es pieņemu, ka grāmatā ir pilnīgi viss. Un mēs esam par to tik daudz strīdējušies.
Un es domāju, ka beigās mēs esam noformulējuši, ka tas kuģis ir ar vairākiem kapteiņiem, katrs savā atbildībā. Tas ir fajn, bet viens ir galvenais. Bet, jā, es, protams, jūtos, ka es esmu tā kā dvēselīte centrā. Jā, es piekrītu. Bet, Māra, dvēselīte arī, tur ir jābūt dvēselītei, kas pasaka, nē, mēs izdosim šogad un būs tagad. Stana, nu... Nē, bet saproti, okay, es saprotu, ka tu ar visiem draudzējies un ka tur viss labas attiecības. Es to visu saprotu, bet ir jātur tas, tā roka. Nē, nē, nu, skaidrs, mēs pieņemam to lēmumu, jā, vienā brīdī, bet īstenībā mēs viņu pieņemam ļoti kopīgi, bet tev taisnība, ka bieži vien varbūt man ir tas pirmais tāds kā... Es atnāku, ja es atnāku un man dagacis, un es tā kā šitā varu runāt, tad viņi bieži vien viņi pavēlkās. Dažreiz viņi saka tā kā Māru, tā kā. Jā, jā. Nevar šito sapņošanu, bet jā, es piekrītu, ka tas ir svarīgi, ka to vīziju vispirms ir jāieraug pašam, un tad ir viņu jāieraug komandai. Un tagad, kad visa komanda zina, ka nav jau atkāpja, pēc pusotra mēneša ir tā arēna, man ir tāda bauda skatīties, kā tie džeki strādā. Un man ir bauda, ka es varu tik daudz nemaz nedarīt, jo es zinu, ka visas dziesmas pārējais tiek liktas, viss tur, nu, par aranžiem. Tā kā, nu, tur ļoti daudz jautājumu, kur, nu, vienalga, tur par to, kā skatuvi tiek uzzīmēt, mēs diskutējam, bet tu zini, ka tāpatās vienā brīdī to pārņem profesionāls, un tas ir prom no tevis, un tev nav jābūt kontrolfrīkam visās vietās. Un tā ir īstenībā starp citu, man liekas, sievietēm. Ļoti plus liels, laba īpašība. Sieviete drīkst būt vāja. Un sievietes vājas bieži vien ir viņas spēks. Nu, ka tu drīksti visu nevarēt pati un prasīt palīdzību. Kamēr čaļi bieži vien ir tik tā kā pieraduši būt pašpietiekami. Nu, man nav tāli jāmeklē, kāpēc šis piemērs, jo mēs ģimenē esam divi mūziķi. Jānis ir, starpcīt, viņam drīz nāks albums ārā, viņš būs fantastisks. Ļoti patīk viņa mūzika. Jā. Es nezinu, ka tas man patīk vairāk, vai Māru, vai Goran Gor. Un tas ir absolūti okay, un tāpēc mēs arī kopā sarakstījām dziesmu, vai ne? Un Jānis būs arī arēnā 3. novembrī. Visiem jānāk. Reklāmas pauze. Nē, mēs visi tiekamies. Vispār. Visi tiekam, jā? Visi tiekamies, jā. Bet, jā, Jānis savukārt dara pats, jo viņš var. Jo viņš spēj, jo viņam ir spēks, viņš ir daudz vairāk laukus tā kā profesionāli pārzinošs. Man ir čutenīte, un es nespēju pabeigt pati. Man čutenīte arī tur, un nezinu, kā pabeigt. Un es prasu palīdzību, tā kā dabīgi, man ir, tā kā grupa man ir obligāti nepieciešama. Un sanāk tāds amizants faktors, es savā vājumā kaut kādos atsevišķos soļos varu būt, nu, varbūt ātrāka, jo vienkārši man ir tik daudzi, kas dzen to vai ne kopā. Jānis savā spēkā nepaņem tos palīgus, un tas notiek lēnāk. Par kvalitāti vispār nav runa, par mūziku vispār nav runa. Te es runāju tīri par tādiem publiskiem gājieniem ar lielāku kādu koncertu vērienu un marketingu un tā. Un arī es piekrītu, ka ne katram žanram tas viss ir nepieciešams. Bet šis man ir tāds, mēs mājās par šo runājam. Un es tur reiz apsmēju vīru, es saku, tev problēma ir, ka tu esi pārāk kruts. Tu esi pārāk stiprs un pārāk labi visu māki. Es saku, es nemāku, tāpēc man sanāk. Zikā, nu, tur ir tas paradoks. Un mēs varam druskus kā sievietes arī ar to tā kā padauzīties. Nu. Nu jā, un bet tev ir arī tas koncepts biznes un draugi. Tev tas iet kopā. Par to arī saka tavi paziņas un to cilvēki, ka tu ļoti esi gādīga par saviem tuvajiem un ka tu ļoti rūpējies un ka tev pirmajā vietā tomēr ir tie cilvēki un ka tu neiesi, nekāpsi, tā teikt, pāri līķiem. Un šie principi tev ļoti svarīgi. Tas ir izveidojies, nu, protams, tas ir arī nu, tā kā nāk no ģimenes šīs vērtības, bet šie principi jau tev arī ir pārbaudījušies, ejot šo savu ceļu, jo droši vien ir izvēles dažādas bijušas, un tev ir bijušas jāizvēles, vai mani cilvēki, vai kaut kādi tur biznesa intereses, un tomēr tu nonāc pie tā, ko pēc tam par tevi saka, ka Mārai pirmajā vietā ir cilvēki. Tad droši vien, saka, brīnies, jā? Es domāju, kurš tev to saka? Nu, vismaz trīs cilvēki tev var pateikt. Bet tā kurš ir. Mēs kopīgi pazīstam, ne, nu, par tevi to viss saka, jā. Man tā ir emocionāla tēma. Zini, kāpēc?
Es zinu, ko es gaidīju, ka es šeit varētu būt emocionāli. Bet tā kā, ne, bet tev viss tā kā, ir emocionāli. Bet negaidīt jautājumu, tā kā, pie kuriem es kļūstu emocionāli. Tā kā šis, man liekas, tā kā, kāpēc šāds jautājums man rāda emocijas, bet es domāju, labi, es mēģinu, tad liriski atkāpi, bet es bieži vien mēģinu saprast, vai es atvienojos, par ko vispār ir šī grāmata. Nu, skaidrs, ka viņi par šaubām, šaubu revīziju, radošumu revīziju, arī par grūtumu posmiem un tā. Bet vēl viņi ir par, vēl viena lieta, es secināju, ka viņi ir par atļaujas meklēšanu būt tādai, kāds esmu. Es varbūt uzrastīju šo grāmatu, lai beidzot iedot sev atļauju. Tā kā ir noformulēts, šādi ir Māra, take it or leave it. Tā kā, nu, viss. Tas ir viens, bet otrs ir, tā grāmata ir ļoti daudz par atvadām. Un par to, ka es pieņemu, ka tie cilvēki no manas dzīves aiziet. Viņa ir kaut kādā ziņā izlīgums ar to, ka tie cilvēki, kas man ir bijuši tuvi, vairs nav klāt. Reizē varbūt piedošana, gan viņiem, gan sev. Un, jā, un tas, ka tas tur ir tik daudz, tas, es jau to nerakstīju speciāli, es to secu, un tagad, kad es pārši saprotu, kā, nu, kas tad tur īstenībā ir, vai ne? Es saprotu, ka es esmu tas, kurš grib visus paturēt. Man tas ir nenormāli svarīgi. Es gribu to savu cilti, es gribu to savu lielo astro ģimeni, es gribu justies, ka es neesmu viena, un tāpēc ne, man nekad nav bijis vēl būt solo mākslinieci. Es tev pat neuzdošu šo jautājumu. Jā. Es to tik ļoti labi saprotu. Tu to vienmēr saki. Es domāju, ka tu esi par to droši vien domājusi, jo tev to vienmēr saka. Bet tu tikai pārliecinies un pārliecinies un pārliecinies, ka tu gribi sev apkārt cilvēks. Jā. Jā, tu gribi būt mēs. Spēks. Jā, un komandā ir spēks. Un ja es redzu kaut kur augstā par citiem, tāpēc, ka man bijuši tie pleci, uz kuriem pacelties. Un, jā, es pat nevaru tev atbildēt, kāpēc es gribu to mēs. Pēc mēs ir brīnišķīgs. Es viņu baudu un uznāk visādi brīži un dusmas un kaut kas un tā. Un tad es domāju, nē, bet saknē. Tā kā, nu tā ir baigā dāvana iet kopā ar līdzīgi domājošiem. Ok, mums nav daudz laika, mums ir vēl viens mēs, par ko ir jāprunā. Nu, blies. Tu ļoti daudz labas vārdas saki par saviem komandas biedriem, par saviem grupas biedriem. Kas ir tas labais, ko tu vari pateikt par savu galveno mēs? Par savu Jāni? Mēs arī tiem tikko kopā dziesmu. Man liekas, ka viņi tik labi raksturo, ko var pateikt viens par otru, esot tik ilgas gadus laulībā kopā. Vispār jau, nu... Vispār es, kopā. Es smējos par to, ka es apracēju pirmo čālu, kurš man paskatījies, jo man vienkārši bija pēc, ka tas otrreiz neatkārtotos, zikā. Un tajā jokā ir diezgan maz joka. Bet es domāju, ka es esmu mūzikā, tāpēc, ka man blakus ir Jānis. Un es domāju, ka viņš ir mūzikā, tāpēc, ka man blakus esmu es. Abiem ir bijuši daudz šaubu brīžu mūzikas ceļā. Un tas, ka mēs redzam viens otru, veiksmīgi darbojamies, kaut kādā brīdī atkal iedod otram to duku un uzrāvienu. Arī tas, ka mums ir šī kopīgā interese. Un tāpat laikā katram savs galavārds savā projektā. Un mums ir par ko parunāt un padiskutēt, pastrīdēties. Protams, ar bērniem tās sarunas kļūst arvien nu, retāks, diemžēl. Un tas kopīgais laiks arī kļūst arvien izaicinošāks. Bet pār visam es zinu, ka man mājās ir miera osta, kur man atbalsta. Varbūt nepilnīgi katru sīkumu dzīvo līdzi, jo ir kaut kāda tā kā robeža, kur, nu, tā kā, nu, es nesu darbu uz mājām. Es neesmu no tiem, kas darbu, nē, es neesmu uz mājām, saku, vīrs, man vajag tavas smadzenes, un tad viņš man palīdz, un mēs brainstormojam un kaut ko risinam, un tā kā viņš ir neoficiālais grupas dalībnieks, jo tā kā visus šos gadus grib vai negrib. Īstībā viņš ir pelēkais kardināls. Viņš ir. Tā ir. Tev ir taisnība. Ja viņš nav akceptējis.
tad tas nebūs. Nē, nu, jā, es domāju, ka jā. Pirmais filtrs. Ev, Jāni. Viņš arī ir klāts, citreiz mūsu radošajās sapulcēs, es viņu speciāli taisu pie mums. Jo tad gluži nejauši, mēs varam pajautāt Jānim viedokli, un viņš vienkārši ir iekšā, un man interesē viņa viedoklis. Bet arī kopumā es domāju, ka tā kā es esmu tā jūra, un viņš ir tas krasts. Un kad es tā kā viņojos, viņš tā kā, tā kā mēs esam līdzīgi un dažādi, un ir tā kopīgā interese, tas ir varbūt pats galvenais, ka mēs saprotam to kaislību par mūziku. Un pats vēl foršākais. Un tā kā, viņš ir superīgs tētis. Tā kā man ir baudz skatīties, kāds viņš ir ar bērniem. Un ļoti, ļoti, visa Latvija zina, ka viņš gatavo ēst labā par mani. Tā. Un tu grāmatā šur tur piemini zvirbulēns, zvirbuļi, kaut kas pa zvirbuļiem, tā salīdzināšana. Un vai puteklītis un zvirbulītis un tāds, un es atceros, ka es tevi iepazinu. Pirms daudziem gadiem es tevi iesaugs pa pupolīti. Viss tāds maziņš mīļš pupolīts un vienmēr tāda mazā mīļā meitene. Bet, nu, es taču zinu, jau tagad skatos, nu, tu esi riktīga lauva. Un kā tevī šie sadzīvošie zvirbuļi un putekļu sajūtas un tā lauva. Un šodien svinam lauvu, vai ne? Zini, kas ir ar to lauvu? Tā lauva tev ir zīmīga. Viņa ir man zīmīga, bet lauvā ir baigā cīņa. Un es esmu vienmēr zvirbulīts un vienmēr lauva, bet es to vairs neliktu priekšplānā, jo man ļoti, ļoti gribas nolikt prom to cīņas momentu. Gan darbos ir gājis caur cīņu vienmēr, caur stresu, caur strīdiem. Un mēs tā kā, vienkārši man, nu, tā kā Ņina Karkaķi, ja? Bet tas, kā mēs ierakstījām šo albumu, mēs visa grupa bijām patīkamā šokā, cik tas bija harmoniski. Un tas nenozīmē, ka bija katreiz viegli. Mums bija arī grūtās sesijas, kad tu atnāc un nekas neiet no rokas un sākas uzvilciens. Un ko mēs tajā vakarā darījām? Visi sadzērāmies viski un spēlējām kaverus, kā tad, kad mums bija 20. Un tas bija tik liels, un mēs vienkārši neemocijām. Vienkārši, nu nav, viss padodamies, atlēžam. Un mēs atguvām to vaibu un no rīta modāmies un gājām un atkal nāca, bija flows atgūts. Un es domāju, ka tas ir, un agrā bija tas tā kā sitam, nē, mums ir jāraksta, tagad mums taču ir grafiks, un tā kā, ko tu tur lecies, tā kā, un viss, un aiziet, šš. Un tagad tu jūti, nu nav, nebūs, sākas spriedze. Un tad laižam, tad taisam ciet. Ka mēs vairs nespiežam arī sevi, mēs kļūstam saudzīgāk viens pret otru. Un es to lauvu, viņa ir manī, es viņu mīlu, bet viņa drusciņa arī grib tā kā, forši, tev tur ir kaktiņš. Tagad grūti varbūt noformulēt tādu tēlu, kas kādas tagad... Es domāju, tu vēl meklē. Es skatījos filmu par Jennifer Lopesu dokumentālo filmu par arī viņas šaubām un cīņām un ko tas viss prasa milzīgi darba no mākslinieka. Un viņai bija tāda frāze, ka visgrūtākais jautājums ir māksliniekam, kas ir nākamais, what's next. Un ka tev vienmēr ir svarīgi zināt, kas ir tas nākamais. Un kas ir tas nākamais? Interesanti, ka tu runā par to sievišķību, un es droši vien varu atsaukties arī uz citām intervijām, vai ne? Protams. Man bija nu, pat brīnišķīga intervija žurnālā Lilit, kur redaktori psihoterapeiti. Kad viņi tevi intervēja, tad tu jūties tā kā, vai man beigās būs jāsamaksā par šo terapijas seansu, ja? Bet viņi saka, nu, par ko ir nākamā grāmata arī, un es saku, nu, ka man jau, nu, man nav nejausmas. Un viņi saka, es gan pamanīju, kas tagad, kas tur nav. Viņi saka, nu, par to sievietes uzplaukšanu tu ļoti maz runā. Viņi saka, man liekas, ka tā ir nākamā nodaļa. Un var būt, ka pēc šīs manas grāmatas nāk šī mana grāmata. Ka kaut kur, ka tev ir taisnība, tu saki, ka tu redzi tās pārmaiņas. Es arī jūtu, ka viņas nāk pēdējos divus gadus, es diezgan jūtu, ka man ir kaut kādas pārmaiņas. Un... Nu, es gaidu. Nu,
tu esi atvērta. Un līdz ar to šīs nots, jā, ka tu esi atvērta. Ļoti sievišķīgi. Ļoti sievišķīgi. Briziera salons tavās mājās no mūsu atbalstītāja Švartkof Professional. Tev viss tur pilns, visi ļoti labi produkti. Man patīk nosaukums Blonde Me, bet tas ir mājiens, uz ko man ir jāiet. Bet tev bija arī par to tavā grāmatā. Jā. Tev menedžer Kiki pateica. Jā, es balinu mats. Un paiet, un es saku, nē, un paiet 7 gadi, un es izbalināju patiešām, jā. Māra, mums ir tā, ka mēs varētu runāt vēl, es tomēr stundu, pusotru pilnīgi noteikti. Paldies tev, ļoti sirsnīgi, un es baudu tevi, kādu tu esi izveidojis. Es tu vienmēr esi bijis brīnišķīgi un talantīgi, bet tagad tev to nokt uz personības spēks ārā, nu tur var arī smelties ļoti liela iedvesma. Paldies tev. Paldies tev. Paldies tev. Nu, ko skatītāji? Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Tiekamies jau atkal nākamajā reizē. Visu labu. Atā!